Pērn Daugavpilī pabeigta vairāku sabiedriskā transporta infrastruktūras attīstības projektu īstenošana, kā rezultātā šogad pilsētas iedzīvotāji un viesi varēs pārvietoties ar jauniem transporta līdzekļiem pa jauniem maršrutiem. Pilsētas tramvaju un autobusu satiksmes attīstības projekti tika īstenoti pēdējo dažu gadu garumā. Šajā laikā būtiski atjaunot sabiedriskā transporta autoparks, kā arī gandrīz 8 km garumā pārbūvētas esošās un izbūvētas jaunas tramvaju līnijas. Tas ir vērienīgākais sabiedriskā transporta attīstības posms Daugavpils mūsdienu vēsturē. Autobusu parks no 2022. Gada augusta līdz šim brīdim tika papildināts ar 47 jauniem spēkratiem. Savukārt projekta vidē draudzīga un integrēta mobilitāte Daugavpils pilsētā ietvaros pērni iegādāti 4 jauni 400 tramvaju vagoni, kas sadarbībā ar Čehijas partneriem tapuši Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīcā. Šī projekta ietvaros pabeigti būvdarbi arī vairākos tramvajas liežu pārbūves objektos – Smilšu ielā, Jātnieku ielā, kā arī tramvaju otrajā maršrutā. 31. Decembrī pabeigts, es pateiktu, milzīgs un varbūt vislielākais projekts mūsdienīgā Daugavpils vēsture. Kāpēc šis projekts ir tik svarīgs? Daugavpils tramvai saka savu vēsturi 1946. Gadā un dažos posmos nekād nebija remonta. Ir saprotams, ka pilsētai nebija iespējas realizētu jauno projektu, lai iepirktu jaunus tramvajus un autobusus, pārbūvētu vecas liedes un uzbūvētu jaunas vispār maršrūtas. Pirmais un galvenais tas ir cilvēku drošība. Otrais tas ir cilvēku ērtība. Un trešais ļoti svarīgi pat grūtākajā laikā Daugavpils turpina attīstīties. Sabiedriskā transporta maršrutu tīkla attīstība veicinās arī jaunas tramvaja līnijas izbūve Vaiņodas ielas posmā no tramvaja depo Jātnieku ielā līdz galapunktam Stropi. Ņemot vērā, ka darbi objektos ir pabeigti ziemā, tie ir nodoti eksploatācijā ar atliktajiem darbiem, kuras atbilstošiem kā noteikumiem būvuzņēmējs veiks labvēlīgā sezonā, bet nevēlāk kā līdz šī gada 1. Jūnijam. Pašlaik notiek darbs pie tā, lai patjaunotiem sliežu ceļiem sāktu kursēt jauni tramvaja maršruti, kas ļaus vēl ātrāk un ērtāk nonākt no vienas Daugavpils apkaimes citā. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.